Esiet sveicināti TV 4 ziņās. Džek, mums vairs nerāda TV 4. Ko? Kur tad mums tagad rādīs? Tagad mums rādīs TV 1001. Ok. Esiet sveicināti TV 1001 ziņās. Šokar mēs jums pastāstīsim par kādu koku, kas notiks lielajā estrādē. Par basketbola spēles jociņiem, kas nemaz nebija smieklīgi. Šrilankas maratona. Un pēc tā visi pie mums vēl ieradīsies kāds viesis. Un Džeks ir lohs. Jā, nu kurš jo rakstīja? Kurš jo rakstīja? Atzīstās. Tu to rakstīji? Nē? Labi, es pēc tam viņu atradīšu. Meža parka lielajā estrādā aiz vakar. Nokrita kāds koks. Tas bija 20 metrus garš bērs. Tāpēc viņš nevarēja nodarīt lielas postījumus. Tomēr ir viens cietušais. Tas bija Čaks Norris, kurš tajā pašā laikā viens pats mēģināja nodziedāt dziesmu svētkus, kas arī viņam izdevās. Viņš tagad slimnīcā guļ un gaida. Vakar pirms diviem gadiem tika aizvadīta basketbola spēle starp Bostonas Warriors un Chicago Fat Princess. Taču pēc puslaika pārtraukuma spēle tika pārtraukta. Jo kāds Joko Pēters, vai man labāk teikt Joko Andris Bērziņš meklējiet mani draugos, pateica, ka zālē ir bumba. Nopietni. Rīt Šrilankas maratonā piedalīsies cilvēki. Un tagad mūsu viesis. Viņš tomēr neieradās. Ko? Un kur viņš ir? Ne, kur viņš arī nav. Nu žēl. Tagad sporta ziņas. Nav. Kur viņš palika? Viņš palika. Kā tu saprasti, viņš nav. Man tagad jāiet novadīt sporta ziņas. Nopietni. Bet skatītāji, viņš tā patika. Nu labi, sēdzišāk. Labi vakar sporta ziņās. Latvija uzvar Baltkrieviju hokejā 4-2. Un tagad laika ziņas. Es ceru, ka vismaz laika ziņas. Un tagad laika ziņas. Labdien, laikziņās! Parīgs jūras līdz staigā jorkāns. Nē, tas nav nekāds čalks. Bet nu labi, vakar atsūtīja Latvijā īziņu, ka mums ir tik karsts, ka pat jānēsā cepures, jo var dabūt saules dūriem ar nāzi. Labi, tagad es jums parādīšu, kur ir silts. Viss, man pietiek. Kur man beiglaida? Alfā turnīrs. Tās bija laika ziņas. Jā. Kur viņš aizgāja? Kur viņš aizgāja? Kur viņš? Kā jau saprast, viņš aizgāja no darba? Es netaisu vadīt laika ziņas. Nu, tu nāks vadīs. Nē. Nē, nu labi. Nāc tu vādi. Es? Jā, tu. Tikai tāds krēkls nedarēs. Tev viņu vajag pārģērt. Oj, man jās! Man jau jāpārģērt! Paiet. Bet viņš varēja paņemt uz studijas kādu krēklu, ne? Viņš tu līd nāc. Mikrofons. Te būs augsts,
ciklons plus 2 miljoni grādu. Nu, tu man ir paldies.